Re, viss ēters ir te! Vasaras izstrādes izsens uzskatīja par kurortu vizītkarti. Jūrmalas atpūtnieki 19. Gadsimta sākumā un arī vēlākajos gados bija baudījuši labu izglītību, un šiem cilvēkiem bija nepieciešama arī kvalitatīva izklaide. Jūrmalā šādas brīvdabas izstrādes savulaik bija Ķemeros, Dubultos, Majoros, Dzintaros un arī Melužos. Šajā vietā koncerti notiek no 19. Gadsimta sākuma, jo tieši šeit, šajā mazajā zemes pleķītī, ir 1827. Gadā ir bijusi pirmā kūrmāja Melužos estrāde, kas tagad ir šeit, kas atrodas, viņa ir pārbraukusi šurp no Majoriem. Majoros viņa bija uzstādīta nodegušā horna dārza vietā, pēc leģendas it kā esot pārvesta tā estrāde no Edinburgas kurmājas, tagadējās Dzintaru koncerta zāles. Lai arī Jūrmala bija slavena tieši ar brīvdabas koncertiem, kur uzstāties aicināti tik labākie Eiropas orķestri, Melužu estrāde piedāvāto izklaižu dēļ vairāk tik dēvēta par tautas estrādi. Pagājušā gadsimta sākumā Melužas kā atpūtas vietu bija iecienījuši arī virkni latviešu kultūras personību. Te galvenokārt notika tāda vieglās mūzikas koncerta, operētis, uzstājās šansonjē, dažādi pūtēju orķestri. Te notikušas arī zaļumballes. 1904. 1905. Gadā ir uzstājušies Kārlis Brīvnieks, Adolfs Alunāns ar savām trupām. Tie ir pirmās latviešu teātra izrādes Jūrmalā notikušas. Iepaļas formas vasaras estrādes sauc par mušelēm, kas tulkojumā no vācu valodas nozīmē gliemežvāks. Šobrīd šādas formas estrāde Baltijā ir vēl tikai Igaunijas Sāmsalas galvas pilsētā Kuresārē. Koka būves kurortos vienmēr bijušas trauslas, unikālas un laika zoba apdraudētas. Arī Melužu estrādes un blakus esošā piena paviljona atjaunošanas stāsts rakstīts lēnām. Teritorijas labiekārtošana un ēku rekonstrukcija pilsētā izmaksājas nedaudz vairāk par 2 miljoniem eiro. Uzsākot būvdarbus, mēs secinājām, ka pa šiem te 3 gadiem objekts tomēr ir vēl pasliktinājies, ir nepieciešama papildus darba apjoma, ir papildus dēļi, kas ir jānomaina, nesošās konstrukcijas tika stiprināts. Atjaunotajā Melužu estrādē turpmāk būs sēdvietas 625 skatītājiem. Oficiālie atklāšanas pasākumi šeit notiks līgodienā 23. Jūnijā, kad visas dienas garumā būs pasākumi, bet vakars noslēgsies ar zaļumballi. Līga Gaigala, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.